vamos. Tā, nu, jautājums arī skatīts vairāk kārt. Daudzās sēdēs jau diezgan ilgi skatām šo jautājumu un lemjam. Nu, lūdzu, kurš no jums zinotājs? Divi zinotāji, kurš pirmais? Jūs ir vien šovada nolasīt par lēmu projektu, ka šovada projekts arī būs kāpēc vairākas komentārijas, jā. Tātad lēmu projekts, kā mēs sēkļu, ka tā reorganizē atdalības nolas domas pakļauti vēsošu iespadēju domas sporta skolu, un izveidot atdalības nolas domas pakļauti vēsošu struktūru vienību, atdalības nolas sporta centrs. Atdalības nolas sporta skola reorganizēts uzsakta 1. Oktobrī, Aglūnas novada sporta centrs reorganizējās Aglūnas sporta skolas tiesību saistību mantas finanšu līdzekļu lietvedības pārņēmēja. Noteikt Aglūnas novada sporta centra juridisku adresi Daugavpils iela 6B Aglūna, Aglūnas pagasts Aglūnas novada. Tātad Aglūnas sporta skolas direktoram brīdina darbinikus par Aglūnas sporta skolas reorganizāciju un izmaiņiem darba līgumus un veikš nepieciešamo darbības reorganizācijas nodrošināšanai normatīvas aktas noteiktajā kārtībā. Lēmums tā ir spēkā pēc saskanošanas izglītības un zinotas ministrija, un tad lēmums par izglītības iestādes reorganizāciju 10 dienu laika paziņojums izglītības iestādes reģistram, un notiek tā atbildība par lēmumu izpildi ir atbildības no domas izpildi ar 3 metru kodu. Lūdzu, kādi jautājumi deputātiem? Nav jautājumi. Kas debatēs grib piedalīties? Nav. Varam balsot? Kas par šiem visiem kopā vai atsevišķi pieprasat balsojumu? Visiem. Kas par to lūdzu balsojumu? Par? Pret? Pret Krimanakungs? Pārējie visi par. Tā.